Savarbībā ar William Hill. Mēs esam lieli, stipri vareni. Nē, nu bet mums jau no striptīs kluba. Solīt solu, bet ne devu. Tas ir kauns vispār Latvijā. Ej tu nos. Pasti šokam! Ir smiluškas, mīļas, gribētu teikt, smiluškas, tad viens bērns palicis, es nezinu. Tan. Uz papīra mēs esam visi smiltēni, bet ir jāuzvar. Esiet sveicināti skatītāji, tā dzīvē mēdz būt, tad, kad latvieši sāk sūdzēties, tad arī Dievs to visu saklausa. Karstākais laiks ir beidzies, gan hokejā, gan visur pārējā, gan arī ārpusē. Salstam daži sūdzās, ka nav pieslēgta apkure. Nu, diemžēl, vienīgais, kā mēs varējām ar ģenerāli jums palīdzēt, ielikt vienu karsto naglu. Sveiks, mēs sākam mūsu... Būs šonedēļ karsts laiks. 22 grādi. 26, 28. Kur tev 26, 28, 25 sola. Paskaties? Sola. Solīt sola, bet ne deva. Teic man lielu dzērāņu, pūt vējiņas, citēšu. Tu no kādas izrādes atnācies? Jā, es pat nezinu, kurajā mums tā ir epizode, bet... 208. No. 208. Da, aiziet, lai būtu. Mūsu, kā teica, igauņi, ja, kanādieši dabūja zeltu, ne, uzvarēja čempionātu, latvieši dabūja zeltu. Mūsu bronzas puikas atbrauc mājās, brīnišķīgi, liels paldies. Nu, par ko zelta nagla zini? Par sagaidīšanu. Pareizi. Tu esi redzējis kaut ko tādu līdzīgu vispār. Atceries, mēs kādreiz esam čīkstējuši. Latvijā nevar sagaidīt, tur tas un šitas. Nekad neesam čīkstējuši līdzīgi, arī starp citu nebija slikta sagaidīšana, kad 3-3 džeki dabūja. Nu, šī tāda nebija. Čempi. Un... Kas ir olimpiskais čempions vai pasaules bronze? Nu, es esmu pa čempionu, olimpiskais čempionu. Pat vēl runa, bet, ne, bet stāsti... ja būtu vasarā šitie, tas bija baigi slikts laiks. Tas ir tas, par ko mēs spriedām arī, nu tu esi olimpiskais čempions, tas ir vien, bet tas ir. Kāpēc tas bija mazāk nekā mūsu bronzas džeki dabū, nu tur hokejs. Tāpēc, ka mēs to nekad nevarētu dabūt, tas tāpēc. Tas ne tieši tā, stāsts par to, ka mēs tas ir kaut kas neiespējams, kas ir noticis, bet cik patīkam skatīties. Bet liels prieks par visiem faniem, kas arī toreiz, kad atbrauc 3-3 džeki lietainā laikā bija sagaidīju, un tas parāda to vienotību un prieks par puišiem, kuri piedalījās visādās intervijās televīzijā nenoraidīja neko atvēlēja savu brīvo laiku un forši. Nu, bet te jāsaka līdzīgi, kā puiši teica, esai spēlētājs Latvijas tauta, redz, ka mūs var vienot. Un tās nav barikādas. Bet mūs var vienot tikai kaut kāds Lielzā... baigie prieki vai Liel... nu baigie sūdi. Nu, bet ar ko? Kāpēc? Nu, vai kāds kārš vai kaut kas tāds. Nu, piemēram, tad mēs visi esam vienot. Tik līdz mums viss ir labi. Vai tik līdz tā mēs sākam dalīties 100 grupiņās, ja? Nu, bet latviešiem, kur divas priecas, trīs partijas, tas ir loģiski, nu. Jā, bet prieks. Ja kaimiņam ir labāk par ko. Tāpēc tā zelta nagla bija jādod tautai. Nē, tā ir tautai. Pirmo reizi tautai jādod, ir, tāpēc ka es pirmo reizi kaut ko tādu redzēju. Un godīgi sakot, zin ko es gribēju? Es vispār gribēju. Es gribēju, lai autobuss būtu. Lielais nu, tas. Nu, to divstāvīgu. Jā, un lai viņi brauc no Jūglas līdz Turienei, lai viņi braukā un cilvēkiem, nu tas tomēr ir. Bet zini, ka tu virsū, viņa būtu jāpārkrāsa un jāpārlīmē. Nu jā, nu viņa nebija tik ātri, viņa nevarēja to autobusu. Jo tas būtu jaudīgi, tad vairāk cilvēku redzēt. Jā, nu tas būtu, tev pasties, tad tā kā siļķis mucā. Nu. Jā, tur jau cilvēki bija jau 11 no aizgājuši, bet viss skaistākais, protams, bija tas lidojums pāri. Tur, jā. Tas, paldies vēlreiz hokejistiem, paldies Latvijas tautai, karstā nagla, izlases sagaidīšana un viss čempionāts. Ar to pašu mēs turpinām. Tautai iedeva nāgli, tautai iedeva. Tautai ir iespēja izteikties. Un jautājums mums bija sekojuši, kādā pozīcijā varētu spēlēt Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns, bet mēs šo nagli varētu arī nosaukt par Last Dance. Pēdējā dēja, jo kas to zina? Tā nebija. Tā vēl nebija, viņš jau nezināja. Tā vēl nebija, jā. Koalīcija iespējams. Viņš arī nojaust. Viņš arī nojaust, tāpēc varbūt viņš rāvās tā. Jā, rāvās, zin, pēdējais iznāciens aktierim, ja? Aktierim tas nav pēdējais iznāciens, tas ir politiķim pēdējais iznāciens. Aktieris vēl vienā izrādē viņam vairāk nebūs. Lai gan es tiešām domāju, ka Smiltēna kungs to nebija domājis tā, kā tas izvērtās. Es tev pateikšu, tas, kas notiek internetā pret viņu, es tādu kampaņu nebija. Es tādu zinu, tu zini, kodīgi sakot, man bija vienalga, vai tur 100 cilvēku būtu vairāk vai mazāk tajā barā. Bet nezinu, kādu kampaņu viņam. Un tāpēc, zikā, bet kas bija interesantāks, pirms mēs pieiesim pie šiem atbildēm, tas, ka viņš arī deva autogrāfs. Un tagad kaut kur es izlasīju, klausies, ka bērns atnāca smājā, viņš ir, kas tas pa hokejisti? Kas tas pa hokejisti? Nu, kā viens... Smiltēns, viņš ir, kā tur, kas, kādā pozīcijā viņš spēlē. Un tāpēc... Bet viņš arī atzinies bija to, ka viņš gājas garām un teica, ka es neesmu hokejis. Nē, bet saprot, ir jau daudz, kas parakstījās un domā, ka tie visi hok
hokejists. Ne, un tāpēc es tādu jautājumu uzdevu, ja, kad viņam bija izlas krekls, viņš var jaukt gaisu. Jā, jā, un tāpēc tā Haralds, atbild. Kad izveš Strombergs. Filipa teica, ka paņems aizsardzību nākamajā pasaules čempionātā. Edvardu plānā uzbrukums. Nu, tur nav pozīcijas sadalītas, jā. Oh, Māris Vičerenskis, politiķis, kā mēs zinām, spēlējušais tiesnesis, es domāju, tas ir brīvais, par kuru gribu, par turmu, par to tiesā. Lūk, emulators ģenijs, kurš spēj kļūt par ko vien vēlas, jā, nu, tas ir Andis, jā, paskatīsimies, kas mums vēl ir. Tas arī viss, nu, patiesībā, ja jūs gribat dabūt daudz vairāk, pieejiet. Jā, mēs jau tā nevaram. Mēs jau nevaram, protams. Ne, mēs nevaram. Smiltāk, kungs nekādā ziņā neņemiet šo pie sirds. Saimes priekšādātāji. Neņemiet šo pie sirds. To jūs varat izlasīt tikai Twitterī. Neņemiet pie sirds, tāpēc, ka jā, nu, tomēr jūs tauta iedeva brīvdienu, dažiem 12 dienas jau ir brīvs. Un tā, par ko tu? Es iedošu Mārim, jā. Mārim? Par libero? Jā. Labi. Patinam apakaļ, kas mums vēl bija pats pie, es pa pirmo laikā. Par to pasaules čempionu uzbrukums aizsardzību galvenais, ka ir. Tā. Rekur, Haralds Strombergs. Strombergs. Tik uzpazīstams uzvārds. Tā, varēs trāpīt? Vajag. Pēc sestdienas. Ja trāpīja, viņa izlēc ārā. Diemžēl. Tā jau ir. Ā, pa lieltā kastīt jau ir visi. Nevar jau vairāk. Bet... Kāda reakcija? Tā, es te jau traucēju, šis sūdīgs sportveids metiņu prom. Var redzēt, ka tev karjera ir beigusies. Uzliec labāk to. Es jau labi, zinu. Bet mēs pastaigāsim vēl te nedaudz par hokeju. Skatītāji. Tagad es metīšu. Vēsturiskā nagla. Mēs te varam... Dūriens... Ir smilškas, mīļās, gadījāt, ir smilškas, tad viens bērns palicis, es nezinu, kā liet. Es domāju, ka vecāķos tu futbolu nespēlēju. Kur ir smiltāns? Smilškas? Smilškas, smilškas, beidzat. Kā mēs pienācām? Starp citu, uz autobusiem bija rakstīts sapņu komanda 2023, bet mēs vēsturiskās nagles kontekstā pārcēmies uz 1935. Gadu. Ne pa hokeju. Bet par hokeju. Jā. Lūk, Latvijas izlase hokejā, kuru piedalījās 1935. Kāpēc 35. Gads? 35. Gads bija basketbola gads, izcīnīja Eiropas čempionu, bet bija arī hokeja izlase, izrādās, 13. Pasaulē. Jā, paskatīšanies. Tie uzvārdi ļoti, nu tādi, nav nekādas, teiksim, pauģu maiņas, jā, tur vītoliņi nebija, un, nu, es domāju, tur... Bet paskatīsimies tabulā, kuras komandas tajā laikā bija top? Kanāda, Šveica, Lielbritānija. Jā. Pastaigāsimies tālāk, ka Čehoslovākija, tur ir Zviedri, nu tas kā Austrija, Francija, Itālija, fašistiskā Vācija. Jā. Tur par Baks Poli, Rumānija, Beļģija, Nīderlanda, Ungārija, Lukas spēlē, bet mēs bijām 13. Jā, kur ir Krievija, kur ir Somija? Viņi vēl nezinu, ka ir tās hokejas. Jā, tā kā... Tas, ka Krievi te lielās, ka viņiem ir krasnē mašīna un ka viņi baigie hokeju, apskatieties šo tabulu, kur jūs esat. Jūs tā gadā nekā. Jo arī mūsu tie latvieši, kas bija savā laikā, viņi saka, mēs tak mācījām tos Krievus spēlēt hokeju. Nu. Tā kā lūdzu, labi, vēsturi arī jāzina. Jāzina savu vēsturi. Tieši tāpēc mēs esam šobrīd bronzinieki, tāpēc, ka mēs 35. Gadā arī mums bija hokejs. Mums ir tradīcijas. Mums ir tradīcijas. Mēs esam lieli, stipri vareni. Sudraba nagla. Ejam tālāk par hokeju, jo hokejs vēl aizvien mūsu sirdīs, kā mēs to zinām. Un, nu, visi seko līdzi, protams, arī NHL. Stanley Kausam. Nu, šobrīd ir nospēlēt viena spēle. 5-2 uzvarēja. Jā. Uzvarēja Las Vegas. Vārds ar grādī brīnumainas lietas. Ne, vispār... Bļugars laukumā nav bijis. Jā, jā. Vispār jau... Pietiekumā bija. Ir diezgan uzbrukošs komandas. Es domāju, žēl, ka nu, šo spēli var nostīties ierakstos droši vien. Un es droši vien apstīšos vēl. Nu, jo ir aizsardzības tipa gan abas komandas. Jā, bet šeit ir interesanti. Nu, es sēžu, kad Teodors kādā no spēlēm tiks pieteikts. Un ja viņš tiks pieteikts, kā rakst prest, tad jau var to pieteikt. Tad viņš arī Stanley Kausa īpašnieks skaidīs. Es nezinu. Vai ja tu esi spēlējis play-offā vai nē, nu, tad nu, es tehniski. Skatījos, ka... Un tad Stanley Kausa atkal var Rīgā atbraukt. Jā, jo man liekas, ka, ja es nemaldos, nu, gan jau mūsu speciālisti palabos, ka
kad kad Čikāga svinēja tajā gadā bija tā ka divi spēlētāji nespēlēja laukumā bija pieteikumā un pietika ar to pat laukumā pietika, finālā jā. Tur bija top 3 lietas kam obligāti jābūt un jābūt finālsērijā pieteikumā kaut vai uz divām spēlēm vai vienā no laukumā jāaiziet un to var dabūt to nu spečuki palabos bet kā stāsts par to ka nu tādies vēr un ir. Ļoti tu ir. Ja viņš vien mači izies visā es Andriem sapcīt prasu viņš ir ļoti labi beidzot divi būs beidzot divi jā finālā es spēlēšu arī mums ir spēlēs nu finālā Zauga, daudz spēlēšu bet mēs par to lai Tedis atved uz Rīgu veči katrs atsevišķi mēs esam viens pirksts visi kopā esam dūri pamēģina atlapt labi jau teicu bet bumbā dosi Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Nagli pakaļā, jaunā nagli, kas varētu motivēt Las Vegas hokeja komandu. Arī Teodor Bļugeri. Atcerēsimies kaut, kad Berlusconi motivēja savu itāļu komandu nu, tur futbolā. Tur meitenes bija uz vienu nakti. Uz vienu nakti autobusu, bet Jā. Šeit, paskatieties, ko mēs varam jums parādīt. Striptīs klubs piedāvā komanda. Viens striptīs klubs, jā. Viens klubs piedāvā. Ja viņi izcīnīs Stanley kausu bez maksas mūžu garumā klēpidējas, jā? Tā. Jā, nu striptīs klubs piedāvā. Jā, nomāc. Tad Tedis. Viņam būs 50 vai 90 gadi. Viņš varēs aiziet šo gredzenu striplu. Parādi, jā, un gredzenu un klēpidējas. Dejiņas, jā. Tan, taran, tan, tan, tan. Starp citu, neesam dzirdējuši, ka mūsu hokeja izlasē kāds kaut ko piedāvāt līdzīgi. Nē, nu, bet mums jau no striptīs kluba. Vienīgi, ja tur Twitterī dažādi pasākumu vadītāji cepēja Tortus Kūks un pārējie piedāvāja Šilovam kāzās visu nodrošināt. Es to nedrošu. Mums te būs ko parunāt. Jā, bet neviens nepaskaties, ka Šilovs ir precējies, sorry. Las Vegas piedāvā tādu. Mums slavenais treneris Numelins, Somu treneris. Šokā. Šokā par to, ka Nedzera. Federācija, viņi iesāk, viņš bija baigi labā ballīt pie prezidenta, Brauc mājas un hokeja federācija neko nepiedāvā. Nav ne vakariņas, nekas. Aizbrauc uz arēnu savāds mans. Un jā, un brauc prām. A, viņš bija cerējis pa lētoši ņāpu padzert. Bet tas ir unikāli pēc būtības. Nu, labi, somam pie... Zin kā somam. Bet, soms tur dzērājas vai ko, bet vajag ballīt tālāk. Tu arī gribētu ballīt? Nē, tā ir izlase. Brauc mājās pie ģimenēm, tā ne, kā teica. Nē, bet paklausies. Kur, normāli tā... Tas ir klubs. Tas ir klubs. Klausies, nu, ja federācija arī... nevar noorganizēt vakariņas treneriem. Nu, labi, spēlētājiem es vēl saprastu, bet kāpēc treneriem Numelī, nevar? Es te uzsaukšu vakariņas, ja ir tādas problēmas. Tas ir labi. Es te uzsaukšu. Kā bija vakaras Somijā parījums? Tā, es runāju pēc balss pa prezidentu. Rīgā vajag patusēt kopā. Bet tikai patusēt. Nu, viņam vajag, man viņam, nevajag, es viņam, tur nebiju. Bet es saprotu, hokejists viņi bijuši. Bet viņš lai, sūdzās. Nu, tad tā ir viņa problēma. Nu, tā nav viņa problēma, viņš grib priecāties. A tu saki, nē, Andris saka, ja nē, tas... Numelin, tinies dirs. Es tā neteicu, ja bija Rio, blin. Es, a kā tāda? Nu, kā es, to saprast tad? Bet padomā, tev izlasi bijusi visu laiku atraut no ģimenes. Viņi bijuši tur. Dažiem Somijā nebija līdz ģimene. Tu esi atbraucis. Viņš runāja pa treneru sastāvu. Viņš runāja pa treneru sastāvu. Tad lai Vītoļam piezana. Ko viņš publiski to sūdzās? Pareiz dar, nu. Pasti šokā, viņš ir tikai... Pasti šokā, visi šokā, visi bet lielie kodēji šokā. Šokā. Ka federācija nevar uzsaukt vakariņas. Normāli hokejisti aizbrauc mājās, viņiem bija sagaidīšana. Vienam Ventspilu, vienam Jelgavā, viņi aizbrauc mājās pie ģimenes paēst pončikus. Kāpēc viņam tur bija? Nākošais, Numelins nebrauks. Tāpēc, ka neiedev ēst. Pareizi. Tad atsaucoties uz tikko mūsu strīdu, neņemiet ārzem treneris, viņi atbrauc šeit kost. Gaida, ka kodīs. Dekoratīvi. Nodosim viņam tādu sveicienu. Nedzirdēju no basketbola izlases trenera, kad mēs dabūjām ceļazīmi, ka viņš pieprasīja. Mēs nekur vēl neko neesam izcīnījuši. Mēs brauksim pasaules kausu. Tad, kad atbrauc medaļām, tad, vot varēs, tad tu varēsi izteikties. Ej tu no. Tad tu varēsi izteikties. Dekoratīvā nāga. Matīs Kivlnieku piemiņas programma jauniem vārdsargiem ir izsludināta, ko atbalsta Latvijas hokeja federācija, bet tad pamatā organizē. Organizē ir Kolumbus, sadarbībā ar Kolumbus Blues Jacket. Jā, nu tā. Tas ir tāds, jā. Nē, bet... nu kāpēc mēs to sakam? Mēs sakam to, ka šito čalu aizmirst nedrīkst, un tas ir ļoti labi, kad ir iniciatīvas grupa, kura organizēs puikām līdz 10 gadiem vispār iepazīties, kas ir vārdsargs. Jā. Pazies, mums ir Šīlovs, mums ir Irbe, mums jau ir, teiksim, Medzlīkins. Mums ir ļoti baigi, mums jau ir vesela vārdsargu, kā var pateikt, jau plejāda. Jā. Un tas, kad, piemēram, šāda akcija notiek, tas ir ļoti atbalstāms fakts, un tieši tāpēc mēs arī par to runājam.
runājam, ja. Tagad tik hokeja mēnesis šodien. Nu beidzās jau, varbūt maize bija, bet nu es domāju, ka ļoti daudz jauniešu noraugoties, kā spēlē Šilovs, kā Latvijas izlase, domāju, atnāks un uzliks tos vārdsargu. Jā, bet te ir svarīgi, ko Valdis saka, ka tas nav jau, nu, jau jauniešiem, kuri jau spēlē. Tie te ir līdz 10 gadiem. Jā. Kā tas jā, jā, vispār iepazīstināt, kas ir hokeja vārdsargs. Cik mēs zinām, tas līdz jāpaņem pašam, pārējais ekipējums tiks nodrošināts. Pārējais ieliks, jā, jā. Edgars, tā kā, nu, Lusiņš, tas... rakstiet Edgaram, mīlestības vēstules un jautājumus. Jā, bet... Mammas lai rakst, jā. Jā, mammas lai rakst, jā. Lai mammas rakst. Viss arī šeit nāgli. Aprēbusī nagla. Nu, piedodiet, bet jā, nu, šeit šī, man liekas, ir karalienu šo naglu. Man liekas, mēs varētu veselu klūci sasist tikai ar aprēbušām naglām, ko saņem Aļona. Aļona, dairunātāja, veltīja dažas epitetus. Mēs šeit tos vārdus neteiksim. Bet principā arī nevar iztulkot, jo nevar iztulkot, viņi bija krievu valodā, otrs lamvārdi bija, bet kā bija izrēķinājuši tie cilvēki, es pēc tam izlasīju, kam tas adresēts, tas bija adresēts mātei. Atkal. Bet nu tie vārdi bija tādi, nu, ka cilvēki vienkārši nesaprot, kādā sakarā viņai tāds naids ir pret māti, ja, un vispār pret un iedomājies, tas viss izplatījās pa visu pasauli. Tas ne tikai uz Latviju. Latvijā jau viņi spār neviens tā prātā nevar. Kaut gan, baigi interesantais fakts, ka ļoti daudz sievietes, viņi sāk aizstāvēt. Vienkārši sāk aizstāvēt, nu viņa, nu tā ir sieviete, nu viņa var izteikt emocijas, ja? Bet mēs saprotam vienu, nu, bet iedomājies tagad tā, jaunās tenisists, viņš to dzird. Nu, vot tagad tur 10, 12, 14 gadus skatās to maču, viņš to klausās. Nu, labi, viņš varbūt krieldi nesaprot, ja? Bet tas, nu, nu, tas nav piemērs. Nu, tiešām, es pat biju izlasīju tādus teicienus, nu, kad tas ir kauns vispār Latvijai. Nu, Twitterī bija rakstīts, nu, ka tā nedrīkst vispār, un ka viņi jādiskulcē ļoti daudz. Nu, piemēram, Morant, Jean Morant, gribu sezonu diskulcēt, to, ka viņš tikai tu ierodas tur pavīciet. Ne, viņš neko, viņš nevien nav nošāls, neko, viņi gribu sezonu. Šeit lamā vienkārši. Pēdējiem vārdiem publiski nula, nekādas uzmanības no lielās federācijas. Nu, es domāju, ka viņiem vienreiz pausim būtu jāiedod, un lai viņi sāk domāt. Nu, citu variantu jau nav. Man jau tie treneri teica jaunatnes, ka viņi tādi pat bija jaunatnē. Viņi darīja visu to pašu, lamājās, ņēmās un tā. Un nebija neviens, kas pasaka stop. Un viņi dragā kā tālāk. Nu, visu kārtību. Mēs esam valdu nolēmuši protestēt. Un tāpēc Aļonai piešķiram neiz naglu, bet kad iepadātu. Mums būs nākošā, Andri, tā kā mēs finišēsim, tad mums būs nevis nagls, bet kniepadēts. Jā, bet nedod Dievs to, ka laikā Aļona izcīnīs... Nevis kniept, jā, bet kniept. Nedod Dievs to, ka laikā Aļona izcīnīs kādu titulu. Lai cīna. Lai viņi sportiski izcīna, ko grib viņai aizsiet mutu un būs viskārtība. Tās jau pēc tādām lomu spēlē. Karstā nagla skatītāji, mīļie, tā ir tas NBA fināls. Daudz jau čīkst un pīkst, man gan patīk. Man pirmā spēle ļoti patīk. Man patīk Denver vienkārši izrēķinājās. Vienkārši pēc šīs džēks. Nu, šitas vispār tagad ir tā. Nu, zin, es esmu viss fināls skatījies, jo entos gads, nekomentēšu ko, kas kā. Bet tu zini, ka, teiksim, nu, sociālās tīklos, kas vispār dominē? To gan es nezinu. Dominē Jokiča. Bērnības bildes. Nevis dominē viņš kā spēlētājs, bet viss skaitina tas, ka viņš tur ved... Nu, parāda tur, cik gados kāds viņš ir izskatījies. Nu, tāds avecīš. Nu. Arī no tāda. Ar tādām bildēm Džeks var dominēt tagad pilnīgi bet, laukumā. Bet, viņš dar, ko viņš grib. Viņš spēlē, kā viņš grib. Bet, nu, bet es teikšu tā, tas nav tā, ka gūstu 40 punktus, 30, bet viņš arī tās piespēlas atlikušās. Viss, viņš ir universāls. Universāls. Universāls čalis, pie tam ne ar baigo lēcienu, vienkārši ne ar slampa, ko, bet slampa pāri viņam ir, vispār viņam ir tā... Optiskais tēmeklis, viņš tā periferā redze. Viņš te. Un otrs, kas ir ar tām piespēlēm, viņš padara tos, nu, tos savus spēlētājs labāks. Jā. Tad ir tāds tur Gordons, kas slikt met, bet viņš vienmēr viņu atrod apakšā un viņš iemet. Tur viņš atrod tos spēlētājs, kas var iemest. Un ja nē, viņš pats var iemest. Viņš pats var iemest no visām distancēm. Viņam nav problēma. Bet abrinojam tas, ka viņš brīžam spēlē kā saspēles vadītājs. Pāriet nē, pārriblē, viņš ir, pārriet. Viņš ir point centrs. Point centrs. Bet kas, ko es gribēju teikt? Šonakt būs otrā spēle. Šitos šaļus nevajag... Pa zem novērtēt.
Viņi jau visos spēlēs ir parādījuši, kamēr viņi nav zaudējuši pēdējo spēli, nekas nemainīsies. Šitas čels vispār ir kaut kāds terminators. Ja? Nu, un otrs ir, mēs runāsim par Miami treneru, kas, nu, ne treneru, bet vadītāju, kas tur notiek. Bet ko es gribēju teikt, ka tev vēl viss būs priekšā, bet spēles ir Denverā un tur ir augsts kalnis. Vienmēr jā, teicu, mēs zinām. Ka tur čaļiem vajag baloviņas. Pietrūks skābeklis. Jā. Turpinam arī tepat par dzeles snaglu un pieminēto vadītāju. Tas vadītājs ir bijušais treneris, arī goda algots pats Reilijs, kuram šis ir 19. Fināls. Šajā gadījumā viņš jau ir kā organizācijas vadītājs. Jā, jā viņš ir. Bet es izstāstīšu storiju, es domāju, mums ļoti daudz skatītājiem interesēt vispār. Ja jūs gribat uzzināt, kāds bija pats Reilijs... Kā spēlētājs viens stāsts. Tālāk, ka viņš aizgāja ko spēlētāju prom, kā viņš kļuva par treneri, jūs varat noskatīties to seriālu, nu, kurā viņš tiek nodemonstrēts. Nu, es tev teikšu tādā smieru. Nu, pa Lakers. Pa Lakers runājam, un tur ir, es godīgi sakot, nu, viņš ir tur izsmiets. Ja? Tālāk, viņš kļūst par kārtē ar Lakers komandu tiek par NBA čempionu. Bet, kas ir interesantākais, kā Magic Johnsons aizgāja, viņš arī aizgāja, pēc tam viņš kļūpa pa New York Knicks, pa pašu apmaksāto treneru. Bet kas viņam tur neapmēr? Nu, kas ir? Viņš pastāstīja, ko nozīmē New Yorkā būt pa treneru. Spiediens, tad tur kaut ko zauda. A, tur bija pretī kas? Chicago Bulls. Bulls tur tā nebija kaut kā. Tad viņa 99. Jordans Bezgas, 99. gadā viņš tika finālā. Nu, zaudēja San Antonio 4-0. Nu, tad viņa norēja. Un ko? Bet bija Miami. Miami veidoja, Miami baigām izkast bija tad. Vispār pa pēdējām vietām brauka. A, tur sākās kaut kādu jaunu investoru tā kā tāda era. Un tie, zin, nāc ciemos. Nē, nu viņiem bija ārprātīgas prasības pret, nu, no sevis par to daudzreiz lielākā alga. Īpaši, un, nu, teiksim, komandas kaut procents, kāds. Procents. Tur, nu ļoti liela, nu, ja, kā man interesē, tas to zina. Un... finiši ir tāds, kad Čāls ir vinnējis trīs, vienreiz, divreiz ar Lebronu, vienreiz ar Šaku un ar Veidu, trīs tituls. Tagad viņš bija pēdējos divos finālos, tagad, nu, šitas fināls, nevis Lakeram zaudē. Principā, viņš to organizācija ir, viņš jau to Lebronu savāc un Veidu, nu, un to Bošu. Viņš jau ir tas, kas to Miami izveidoja. Tātad, ko cilvēki saka, nu, tie, kas tagad, viņi saka, ja tā New York būtu piekritusi viņu noteikumiem, viņi būtu trīskārtē vai četrkārtē pasaules, nu, čempioni, jo viņš māk taisīt komandu. Dinastija. Viņš aizgāja uz to un izveidoja Miami. Tā kā, ot, tāds ir story. 19 fināli. Piedod man, unikāli. Bet Phils Jacksons ir labāks. Bet te jau, viņš jau nav šī vietā. Paklausies. Labi. Jā, pagāj, šite viņš ir, evi. Andre, šitiem viņš ir labāks. Jā, nu. Viņam arī divi tituli, es nezinu, cik ir, man liekas, ka viņam nav titulu kā spēlētājiem. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticu. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill, LV. Mēs te cietām sakāvi runādami par šo treneru Jaškeviču, kurš zaudēja Final Four, palika 4. Barcelona. Nu, čau, viss tu mums vairs neslēdzīgs, bet... Budžets tik samazināts. Samazināts, viņam nesanāca nauda. Nu, nezinu, man ļoti godīgi sakot tā, es papelozofēšu. Stāsts par kāpēc man vainam, tāpēc, ka izrādās, ka Toronto Raptors izrāda interesi. Vispār, Toronto Raptoram patīk ārzem treneri. Nicks Nurse, tad tur ir Scariola un Resikevičs. Tur visi, es nezinu, kāpēc viņiem ir tur international team, zin kā, nu, viņi pieraduši neņemt vispār tos amerikāņus, viņiem grib Labi. Paņemt kaut ko no Eiropas. Nu, viņi Nicks Nurse atklāja, es nestāstīšu, kas bija Nicks Nurse pirms Toronto, tā kā viņi arī trāpa. Un tagad arī, nu, labi. Kāpēc mēs stāstam? Nu, es izlasīju Jasikēviča interviju, ko viņš teica pa NBA. Viņš, nu, godīgi sakot, nodirstu NBA tādā veidā, viņš ir, ka treners tur ir nule. Nu, viņš nevar iespaidot nekādu procesu. Ņemot vairāk kā viņš kā viņš treners. Tur spēlētājs. Bļauj psiho. Jā, nē, tur viņš kaut ko paskatās un tev jāstāsta viņam acīs un jāizdomā, ko viņš domā. Viņš saka, šeit
Viņš ir karalis. Manuprāt, viņš šeit ir pārs... Nu, tā Eirolīgā nu, ir tā saucamā, nu, viņa tāda vadoņa ēra tiem treneriem. Visi tie Messina, Obradovič, visi šitie ir drausmīgie diktatori. Nu, nestrādā tas. Saprot, nu, tā Eirolīgā viņi ir uztaisījuši treneru. Tā ir treneru līga, nevis spēlētāju līga. So, tiem... Nu, tagad es gribu redzēt, kā viņš ir savu filozofiju. Viņš jau kā spēlētājs tur viņam, nu, viņš pa lēni bija un tā, nu, viņš aizbrauc. Viņam tā karjera tur kaut kādā Eirolīgā, viņš ir karals bija. Tur teiksim, nu, ot, un tagad ir baigi interesanti, ja viņš tur aizies, kā viņš lauzīs sevi un cik ilgi viņš nostrādās. Ja? Jo, piemēram, Blats, kas aizbrauc uz Cleveland, ja? Viņš jau bija diezgan liels demokrāts. Blats, ja viņš nebija tā. Nu, viņš bija bet cik viņš, nos, cik viņš noturējās Blats? Nu, viņš tomēr ar LeBron strādāja, tas nebija. Nu, ot, un baigi interesanti apstīties, kāda būs Jasikevičs, ja viņš tur tiks. Es, nu, tavs, es, domāju, es prognozēju, ka viņš netiks. Ka nē. Es domāju, ka nē, bet pavaimanāt varam. Pavaimanājam, mēs lieliski, mazi nagliņčiks. Pēdējā nagla, dāmas un kungi, pēdējā nagla Sevillai futbolā, mēs zinājām par Spāniju. Eiropas līgā. Eiropas līgā. Tā ir otrā spēcīgākā aiz līga. Aiz Champions Leagues, septītais tituls. Jā, nu viņi kaut kāda unikāla kurš, komanda. Vai, viņi kurš Roma, to gaidīja? Viņiem bija fināls ar Romu. Tur Vincent situācija jā. Bija, nu, kad Romai bija iespējas vinnēt, jo tikai roka neiedē, un Mariņo baigais, es pat varēju kādā naglā ielikt. Es domāju, mēs šeit parunāsimies, nu, kad viņš apvainoja treneri, ne treneri, bet tiesnes, ka neiedēja, nu, pēdējiem vārdiem, es nezinu, uzvārdu. Nu, un tagad UEFA ir lieta atvērus pret Mourinho tieši par to maču, bet kāpēc, nu, kāpēc Mourinho vispār uzrast? Tāpēc, ka Sevilla ir Eiropas līgas komanda. Jā. Septiņu titulu, piedom man, viņi vispār nekur nespēlē, viņi spēlē tikai vienā vietā, tas jā. Ir Eiropas līgā. Un vienalga kādas komandas, vienalga kāda treneri, vienalga, kas notiek, vienmēr viņi uzvar. Tā kā, nu, apsveicam Sevilla, izsakam nožēlu par Mourinho. Es domāju, ka viņam var iedot kārtīgi ieknābāt kaut, ko, kaut kādu sodu, ja, kaut kādam diskolokācijām, jo... UEFA baigi cīnās ar to, lai treneri ne, nu, nebrūktu viesā. Tur tomēr ir vars un tur tomēr... Galvenais, nu, bet galvenais treneri... Nē, zini kā ir? Ja to var un pas, nu, tas vars pasaka galvenam tiesnesim, ka ir roka, un viņš saka, ka nē, tur bija tā problēma, ka viņš neizskatīja pat. To jautājumu, tāpēc tur tas strīce, ka it kā deva, ka jāskatās un, ne, un, tiesnes, un tiesnes pieņēma, un tāpēc tur tie, tu, tā, ka brauc mājā, tie tiesnes, tā, Romas lidos, tā tur gan izviņa... Bet interesanti, tā mums ir no tiesnešu puses, ja tev ausīs saka, paskaties. Ne, bet tas ir tas futbols, tas ir futbols. Kādreiz 2 metri gols bija iekšā, un neviens neredzēja, un nevienam ne... Nu, viss tur bļauc, ja te tur kaut pa vienu roku otrāpēja. Kādreiz nebija Vision Express, tas ir ērgļats. Mariņo, čau. Čau. Messi un pazaudētā nagla. Izskanē informāciju, nu jau oficiāli, nu, jau oficiāli jā, Paris Saint-Germain ir aizvadījis šajā klubā pēdējo spēli. Sezona laba. 21-20 kopā sezona, bet es nezinu, līgā viņam ir cita rādītāja. Čempionu tituls. Čempionu tituls. Divkārtējs čempions PSG. Un jautājums ir atklāts, kur dosies tālāk. Tur trīs varianti. Jā? Trīs varianti. Manuprāt, trīs varianti. Nu. Pirmais variants, nu, Barcelona, Xavi, Xavi, vai kā viņi sauc, ir izteicis, ka viņš ļoti gribētu. Un, principā, viņi, vienīgais, kas traucē, tas ir ekonomiskais jautājums. Nu, Kriest algas, jā? Ka nav, jā, nē, nu jā, nu, tur viens kaut kas jāpārdod, kaut kas jāpaņem un tā tālāk. Tas ir viens jautājums. Viņš ar došiem pats grib atgriezties. Tad ir ļoti, nu, visur jau saka, viņš uz Saudi Arābiju pa 300 limakiem brauks. Tā. Pret Ronaldo. Tā ir otra, jā, pret Ronaldo tur un tad taisīs vienu komandu otru un tad visu uzmanību tur. Un šim tie šeiki sēdēs, viņam darīt nav ko, nu, tad tur futbola tauta izpriecās. Kaut kas līdzīgs Krievijas modelim maksās tiem spēlētājiem, lai visi tauta iet skatīties. Lai visi skatās, visi pasaulē. Jā, tad viss diktatoru valstīs tā ir. Nu, un trešais ir baigi interesantais modelis, manuprāt, diezgan reāls. Inters Miami, kur Beckhams ir vadītājs, viņam piedāvēja nemaz 4 gadu līgumu. Cik tur tie miljoni gadā, es šobrīd samelošos. Bet tur ir interesanta opcija, kad vienu gadu, pirmo gadu viņam varētu renti iedot uz Barcelonu. Ah. Tādā veidā, nu, ka viņi paņem un atdod, lai viņš nospēlē to sezonu un tā, lai nav problēmas tur kaut kāds tāds. No, tāda versija. Ir trīs varianti. Tā kā pastīsimies, kur versija, es domāju, ka mēs par Twitteri uzdošu. Bet tur bija rakstīts, ka tuvāko nedēļu laikā būs zināms. Nu, tāpēc es gribu mūsu skatītājiem šodien varbūt pat ierakstīšu, lai uzdošu, kuru varianti izvēlēsies pats Leo.
Nu, lieciet, un klāt arī radošās idejas. Andri, domājies tu tagad. FC Rīga. Bet domājies te, RFS. Tev 300 limonu, un tev tie, zini tā kā tajā, tie šariki tādi, tā nav Man ir tikai tie šariki. Tas nav 3, man tie nav 30, tie ir 300. Nē, man arī 3 pietika, tā šariki griestos. Filmās, un multinēs tā. Arī tev šariki griestos, tā kā arī tev šariki. Visiem griestos. Visiem griestos. Mēs neesam pieraduši par tādām, tur budžets. Mēs gribējām nobeigt uz pozitīvas notes. Seksīgā nagla. Avrila. Tā ir tava nagla. Es pilnīgšu Andris. Jā, mienīgi. Andra seksīgā nagla. Un skūps. Lietas, ko tu gribi man. Andra skūps seksīgai naglai. Pasties, nu smuki. Avrila Matie. Bokser. Pa, vai, ka es... Papulis bet no es pateikt, es to teiktu. Nu, bet iedomājies, nu tik smuks medies. Nu, kas viņā, viņai liek... Nodarboties ar boksu, nu, kad viņai deguns izsalausis. Nu, nav, nu, nav. Nu, a, ko viņai nesit pa galvu viņai neviens? Nu, nē, tu esi redzējis, nu, paskaidrs, nu, kā tādē paskaidrs, kas, nu, par, paskaidrs, paskaidrs, ja ierauz, kas par ķerni. Ja tu ierodas, pludmalē šādu meiteni. Liek klāt, ja, un tu saka, un tā ir taisnēs, un tu uzreiz gar zemi. Tu vēl aizsit bumgarām, eju mazā, kā tev tur sauc, Avrila padot bumbu, un tevi aperkots tikšu. Vienīgais minus nav tā sešpaka. Kas tev nav, kā tev sešpaka nav, tas nav. Vienkārši, viņai ir sešpaka, vienkārši nufotografētas tāds. Nu, ir sešpaka? Ja paskaties, normāli pleci mūsu, ko visi tur visi kārtībā. Bet tu tā nepateiksi, ka viņu var ierubīt. Nu, pat, nu kā tu var pateikt, jebkuras iet var ierubīt, ja tu daugs pēc kurpu izrubīsi. A kāju vai roka? Šitā nevar ierubīt, šitā var izrubīt, vecīti. Jā, bet ko mēs sakam? Sakam tā, ka meitenes ir smukās, arī tagad nodarbojās ar tādiem sportveidiem. Starp citu, pa ko Andri mums būtu? Starp citu, paskaties UFC, kur ir UFC, kur arī mēs ievieš cīņas. Paskaties, kā cīņas izskatās, nevis pēc cīņas, kā cīņas izskatās asinājums, bet kā cīņas izskatās citu, nevis tas, lai viņai daudz pa ģīmi visu laiku. Bet ja viņai tas ir talants tur? Kur? Daudzīt pa ģīmi? Jā. Lai tur šitāds te pārsit... Nu, tur tik traki nav. Es to nesaprotu. UFC, es paskatījos, kā cīņas ir pēc cīņas, bet kā cīņas ir pirms cīņas. Bet bokseri, boksers, tas ir tikai pa galsīt. Tā kā tur ir tad... Mēs Avrilai, Avrilai Maķē izsakam rājienu, lūdzu. Jā, tu izsak rājienu. Lūdzu, brauciet pie Andra uz, viņš parādīs Rīgu. Nedariet tā. Neļaujiet cīs sev pa galvu. Jā. Būšot ciltāks laiks šonedēļ, mīļie, tāpēc arī vēlreiz gribam arī pasveicināt. Tāpēc mēs parādījām. Gribam arī pasveicināt 3x3 basketbolists Malači. Mums prieks par jums. Jā, un... Champions League fināls šo. 10. jūnijas, ar kur tu skatīsies? Es ļoti tālu no Rīgas, tā kā nebūs nekāds pārtīs. Nebūs, es tev iel... Tu var, tā kā saka, pats... Es domāju tā, ka Pep Guardiolam būs beidzot iespējas. Beidzot vinnēt ar Manchester šo Champions League, jo favorīts viņš ir liels. Bet Inters var iekost. Uz papīru mēs esam visi smiltēni, bet ir jāuzvar. Kopā par skaistu spēli, labākie koeficienti un izdevīgākas kombinētās likmes. William Hill LV. Sadarbībā ar William Hill.